vienmēr es gribēju mācīties ārzemēs, to es gribēju skolas laikā, un līdz ar to es ļoti biju priecīga, ka man universitāte, Latvijas universitāte piedāvāja iespēju mācīties Erasmus. Es tur biju vienu semestri, tas bija 2006. Gada rudens semestris, un man šī apmaiņa likās ļoti vērtīga, gan no tāda aspekta, ka es varēju apmeklēt tādus kursus, kur Latvijā netiek piedāvāt, kā piemēram inovāciju vadību un starpkultūru sadarbību, gan tas, kad man bija kursa biedri gandrīz no visas pasaules, gan arī tas, kad es vairāk iepazinu tieši dāņu kultūru un citas tā kā mācīšanās metodas un citu mentalitāti un to, ka ir ļoti daudz viss, kas balstīts uz komandas darbu. Erasmus programmā es piedalījos pašos programmas sākumos Latvijā. 2001. Gadā biju Zviedrijā. Un kāpēc izvēlējos tieši Zviedriju? Nu, jāsaka, ka mums tajā laikā tikai tā starptautiskā sadarbība Vidzemes augstskolai attīstījās, un valstu piedāvājums nebija gana plašs, un no tām iespējām, kas tika piedāvāts, es izvēlējos to programmu, kas man visvairāk tajā brīdī interesē, tā bija starpkultūra komunikācija. Tajā laikā, tad 2001. Gadā, viss aizbraucot uz Zviedriju, viss šķita pilnīgi jauns, likās, ka es esmu nokļuvis pavisam citā pasaulē. Protams, gan augstskolas un vide, visas apmācību metodes, gan šī starptautiskā studentu vide, gan arī pati Zviedrija ar tās cilvēkiem tā sadzīve likās pilnīgi jauns, un tas, protams, bija ļoti liels tāds, teiksim, nu, tā kā pārbaudījums man pašai. Praktiski jāsaka, nu, pateicoties Erasmus 2001. Gadā, es 2012. Gadā esmu tur, kur es esmu. Erasmusam tiešām ir jābūt dzīves pieredzei, teiksim, tādam lifetime experience, kā to arī sauc, un es viennozīmīgi varu teikt, ka man tas tāds bija, jo es braucu uz Maltu, pietiekam eksotisku zemi, lai tur tiktu, bija ļoti, ļoti liels konkurss, un atzīmē bija jābūt izcilām, bet nu, tas viss atmaksājās. Es varu teikt, ka visas, ko es gāju, tiešām piepildījās, un kaut vai šis pats karogs, es varu teikt, ka šajā karogā, kad mēs izbraucām ārā no Maltas, no rezidences, tad burtiski mūs ietina katru un parakstījās, un draugi bija tādi, ka likās uz mūžu, lai arī sākumā bija ļoti, ļoti skeptiski, man likās 5 mēneši un draugi uz mūžu, nu, tas tā nevar būt, bet patiesībā tā var būt, jo Erasmusā tu nedzīvo tādā īstajos apstākļos, tā teikt. Tas ir, nu, tāds pat grūti pateikt, tā kā dzīve mēģinē nosacīta, tāpēc, ka tev apkārt vairs nav tavas ģimenes, tev nav vairs tavu īsto draugu, tev ir kaut kādi cilvēki salsīti no malu malām no visas pasaules, un pēkšņi viņi kļūst par tavu ģimeni, un pēc tiem 5 mēnešiem pateikt viņiem, lai tev jauka dzīve, jo tu vairs nezini, vai tu viņus satiksi, ir šausmīgi grūti. We are from Slovakia. We are studying at Slovak Agriculture University in Nitra. And we've came here to study regional tourism as an Erasmus student in Rezekne. The biggest adventure was to get here on our own, because we didn't know the Latvian language. And for example, we have a very funny story when we went to visit one place next to Rezekne. And we met there one lady, and she was 72, and she could speak English. I think it's great experience to study abroad. I can get to know new culture, new language, new people, make new friends. Par šo programmu vēlos pateikt, ka es noteikti gribu ieteikt visiem studentiem. Lūdzu, izmantojot šo iespēju, vismaz mēģiniet pieteikties, jo tev ir jāpielāgojas citai videi, tev ir jāpielāgojas citiem cilvēkiem, un tu noteikti pamaini sev kā cilvēku. Tu noteikti pamaini uzskatus par dzīvi un savām dzīves vērtībām.